Re, viss ēters ir te! Kannu kinofestivāls uzņem apgriezienus. Kaut arī pirmo festivālu pusi varētu nosaukt par salīdzinoši remdeni plūstošu, pirmo lielo kino satricinājumu sagādāja zviedru režisors Rūbens Estlunds ar filmu Skumju trīsstūris, kas satīriskas komēdijas formā demonstrē mūsdienu labklājīgās sabiedrības izvirtušo dabu. Visnežēlīgākā atmaskojošā epizode notiek uz krievu oligārhu jahtas, kuras kapteini, totālu alkoholiķi, tēlo Vudijs Harrelsons. Uz jahtas ir pārēdušies un novecojoši miljonāri, kam jaunas asinis pienes modeļi un influenceri ar savu augstprātīgo dzīvesveidu. Negaidīti jaunās filmās iezīmējas musulmaņu problemātika, gan eģiptiešu izcelsmes Zviedrijas režisora Tarika Salē filmā Puisis no debesīm, kas stāsta par izglītības sistēmas, valsts un baznīcas korumpētību. Bet irāņu trilleri Svētais zirneklis radījis režisors Ali Abasi par lielisku ģimenes tēvu, kurš nakts stundās darbojas kā maniakāls slepkava. Nežēlīgi nogalinot vietējās prostitūtes, tādējādi viņš kalpo savam dievam un attīra pilsētas ielas no pagrimušām sievietēm. Visnepacietīgāk Kannas gaidīja Deivida Kronenberga antiutopiju nākotnes noziegumi. Kā vienmēr, Kronenbergs fantazē un biedē ar to, ko tikai cilvēki vēl izdomās darīt ar savu ķermeni. Piemēram, baudu viņi spēja saņemt tikai vairs no ķirurģiskajām manipulācijām, un tetovēti tiks arī cilvēku iekšēji orgāni. Protams, Kannu kinofestivālā ir arī films par īstu draudzību, jaunības ideāliem un pat mazliet par mīlestību, bet mūsu skarbiem laikam tas it kā paslīd garām. Iespējams, šī gada žanrs ir melnā komēdija. Kā aicinājums nāk pie prāta. Daira Āboliņa no Kannu kinofestivāla.